Šis ir raidieraksta LS Emnīca cikls klases priekšā. Šajā podkastā apskatīsim dažādas būtiskas tēmas, kas saistītas ar skolotāju darba niansēm un faktoriem, kas ietekmē pedagoga ikdienu un darbu. Mani sauc Paula Dēvica, esmu šī raidieraksta redaktore, un šī ir pirmā epizode, jebkurš var kļūt par skolotāju, bet vai vajag? Turpmāko 40 minūšu garumā skaidrosim to, kā tad ir iespējams kļūt par skolotāju, kādas ir jauno pedagogu pieredzes skolā un kas vispār ir Latvijas skolotājs. Pedagogs Latvijā ir reglamentēta profesija, kas nozīmē, ka likumā ir noteiktas kvalifikācijas prasības, kas ļauj cilvēkam šo darbu darīt. Atbilstoši izglītības likumam, strādāt par skolotāju ir tiesības personai, kurai ir pedagoģiskā izglītība vai kura to apgūst. Tas neattiecas uz neformālo izglītību. Klasiskais ceļš līdz klases priekšā ir caur augstskolu. Pedagogus sagatavo augstākās izglītības iestādēs visā Latvijā. Tomēr nevienmēr vajadzīga pilnībā pabeigta pedagoģiskā izglītība. Piemēram, likumā atrunāts, ka var strādāt arī tad, ja studiju ietvaros iegūts ar pedagoģiju vai mācību priekšmeta metodiku saistīts kurs 3 kredītpunktu apjomā. 3 kredītpunkti atbilst ļoti īsam studiju kursam. Ir arī izņēmumi atsevišķos gadījumos profesionālajā vai interešu izglītībā. Šeit būtiski pieminēt arī to, ka skolās strādā daudzi studenti. Pēc Izglītības un zinātnes ministrijas datiem 65% pedagoģijas studentu strādā skolās. Tas atbilst likumā noteiktajam darba vidē balstītajam studiju procesam. Proti, prakse studiju laikā ir jāaiziet jebkurā gadījumā. Taču laikā, kad pedagogu daudzviet trūkst, skolas no studiju soliem mēdz izraut arī cilvēkus, kuri knapi tajos apsēdušies. Vai ar to pietiek, lai pasniegtu mācību stundas? Šāda pieredze bija arī Elzai. Elza gadu pēc vidusskolas pabeigšanas iestājās vienā no pedagoģijas studiju programmām. Viņa bija plānojusi studijas savienot ar baristas darbu. Taču uzzinot, ka, lai iegūtu paaugstinātu stipendiju, viņa papildus studijām drīkst strādāt tikai skolā, meitene meklēja darbu tur. Tas notika vasarā, pirms studiju uzsākšanas. Pirmā tikšanās reize skolā bija interesanta, jo tās bija kā pārunas, un pārunu laikā jau mani piesēdināja pie līguma parakstīšanas. Un vienīgie jautājumi, ko man uzdeva, bija eksāmenu rezultāti, un tas principā arī bija viss. Un nākamā reize, kad es ierados skolā, bija uz lielo skolotāju sapulci, kur mums izstāstīja par jauno vērtēšanas sistēmu, par skolas jaunumiem, par bērniem. Un tad arī tika apsiprināts tas, ka man būtu jāmāc dabaszinības 3 sastajām klasēm, kas sanāktu 6 stundu slodze nedēļā. Un skolā es biju bijusi 2 dienas. Bija diezgan bailīgi, jo es vispār nesapratu, kas notiek, bet sapratu, ka man vajag darbu. Un man skolā bija jau jābūt 4. septembrī mācīt bērniem dabaszinības, taču 3. septembrī es uzzināju, ka man ir izmainīts studiju grafiks no 4 dienām nedēļā uz 5, kas nozīmē, ka es nekādā veidā nevarētu ar nekāda veida darbu apvienot šīs studijas. Tātad darbu skolā meitene tomēr neuzsāka. Tomēr atrast to bija vienkārši. Epizodes sākumā izstāstīsim vēl vienu stāstu, kurš arī labi iezīmē ceļu līdz skolotāju profesijai. Otra stāsta varona ir Margarita. Viņa savulaik sapņoja kļūt par skolotāju, tāpēc pabeidza mācības akadēmijā. Taču nonākot līdz skolas solam, pārsteigumu bija tik daudz, ka dažu gadu laikā sapnis pārvērtās, varbūt ne gluži murgā, taču noteikti ne tajā patīkamākajā sapnī. Uzsākot mācības mūzikas skolā 7 gadu vecumā, es iztēlojos, kā vienu dienu pabeigšu mūzikas akadēmiju un kļūšu par skolotāju, un tas tā arī notika. Katru gadu tuvojos tuvāk savam sapnim. Un, kad paralēli studējot sāku strādāt arī skolā, visu, ko iztēlojos, izrādījās viena skaista fantāzija, jo realitāte bija pavisam citādāka. Bija iztēlojusies, ka skolēni manis teikt, ja būs ieinteresēti, klasē valdīs patīkama atmosfēra, un mēs visi priecīgi kopā muzikāli darbosimies.
Patiesībā šis ir ļoti grūts darbs, kur tev katrai stundai jāsagatavo jauna mācību viela pēc vadlīnijām, pašam jāveido pārbaudes darbi, tas viss jālabo, jāsadarbojas ar skolānu vecākiem un citiem skolotājiem, jācīnas ar disciplīnu, jo lielākie daļai bērnu ir uzskats, ka mūzika nav nopietnas priekšmets un tikmēr labāk pildīt, piemēram, matemātikas mājas darbus. Pati darbu skolā neuzteicu, jo strādāju noteiktu laiku. Pēc šīs pieredzes sev teicu, vairs nekad nespēršu savu kāju skolā. Šeit būtiski atzīmēt, ka daudzi skolotāji skolas pamet pirmo 5 darba gadu laikā. Tā tad ir cilvēki, kuri skolās nonāk nejauši un nesagatavoti, un ir tādi, kas uz to cītīgi gājuši. Taču tas nemaina faktu, ka klases priekša nav domāta visiem. Labdien! Es esmu Līva Pāruva, šī raidieraksta vadītāja. Arī mans ceļš līdz brīdim, kad nostāties otrpus skolotāja galdam, nav nācis kā pēc grāmatas. Man bija ideja, ka klases priekšā atradīšos vien pāris gadus, jo iestājos mūzikas akadēmijā un mērķi man bija pavisam citi, noteikti ne pedagoģija. Tomēr neviļus šo gadu laikā esmu izbaudījusi ne tikai skolotāju, bet arī nodaļas vadītāju un direktoru vietnieku darba pienākumus. Tagad no tiem esmu atkāpusies un uzsākusi studijas arī citā ar pedagoģiju un mūziku nesaistītā lauciņā. Tomēr līdz šai dienai savu ikdienu aizvedu kā teoretisko priekšmetu skolotāju mūzikas skolā. Šo 9 pedagoģisko gadu laikā es esmu prātojusi, kas ir mūsdienu pedagogs un kā nonāk cita līdz šai profesijai. Pati esmu saskārusies ar ļoti plašu emociju gamu, gan uzsākot darbu, gan arī ejot cauri dažādām reformām, tā skaitā Covidam. Un esmu ievērojusi arī attieksmes maiņu gan no skolāniem, gan bērnu vecākiem šobrīd pret skolu un norisēm tajā. Lai šo jautājumu apskatītu plašāk, klases priekšā es esmu aicinājusi Ādažu vidusskolas direktoru Solvitu Vasiļevsku. Labdien! Labdien! Un Latvijas Universitātes izglītības zinātņu un psiholoģijas fakultātes dekānu pienākumu izpildītāju profesori Lindu Danielu. Labdien! Pedagogu trūkums ir kļuvis jau par visam pašsaprotamu lietu. Mums ir vairāki veidi, kā nokļūt līdz darbam skolā, tāpēc es vēlētos sākt ar diezgan provokatīvu jautājumu. Vai jūs piekrītat apgalvojumam, ka ik viens cilvēks var kļūt par pedagogu? Nē. Jo? Pastāstiet kāpēc. Nu, pedagogs tas ir sirds darbs. Vai to jūt vai nejūt. Un bieži vien mēs sapņos, tāpat kā arī jūs teicāt, un sapņos mēs varam izsapņot visdažādākos mērķus, visdažādākos uzdevumus, nu tik es iešu skolā, klases priekšā un darīšu brīnumainas lietas mūsu bērnu nākotnē. Bet bieži vien, jā, līdz tam sapnim nonāk, pedagogs nonāk klases priekšā, un tad, kad saskarās ar pirmajām grūtībām, ar klasvadību, saskarās ar bērnu uzvedību, ar vecāku ambīcijām un dažādām problēmu situācijām, un vēl šīs te birokrātiskais sloks dokumentācijā liek saprast to, ka nē, tas nav mans aicinājums. Kas varbūt ir tās īpašības, kas ir jāpiemīt pedagogam, lai vispār uzsākt? Tas, ko mēs gaidam, jā. Mērtiecība, viennozīmīga mērtiecība, empātija un spēja nepadoties. Spēja nepadoties grūtās situācijās, lai cilvēks saprastu un mācītos no savas pieredzes. Jo katra diena ir jauna pieredze, un tev ir jāspēj konstruktīvi izvērtēt un būt arī tādam, nu, kā teikt, izvērtēt savas darbības, ko tu esi darījis pareizi, ko tu esi darījis nepareizi, lai no savām kļūdām mācītos un augtu. Jo pedagogs ir tas, kuram visu laiku ir jāaug. Un tās ikdienas situācijas skolā visdažādākās, ne tikai mācību procesu vadot, bet darbs ar kolēģiem, darba vide, darbs ar vadību, darbs ar vecākiem, tā ir nemitīga nemitīgs process. Un ja tu spēji tam tikt pāri, ja tu spēji nesalūst un taisni otrādā krāt spēkus, tu noteikti tad kļūsi par pedagogu un ļoti labu pedagogu.
Jā, un kas ir tas, ko varbūt Latvijas universitāte sagaida? Tomēr tajā mēs gaidām jaunos pedagogus, bet nu, tās galvenās kvalitātes. Kam tad būtu jāpiemīt šim svaigajam studentam? Es varbūt dalītu vairākās tā kā daļās nu, profesionāli. Ja mēs runājam par skolu, par klasi, par klasvadību, tad es teiktu, ka jā, tur ir kaut kādas nu, kvalitātes cilvēkam, kuras mēs sagaidām, lai viņas būtu. Jā, ir lietas, ko var iemācīties, ko var apgūt jebkurš, bet es vēl Solvits minēto papildinātu ar tādu nu, nevienmēr tveramu lietu, kā tādu sirds gudrību, kas saprast, ka, ko tas bērns tagad, grib tev pateikt, tad, kad viņš neuzvedas, tad, kad viņš nemācās, tad, kad viņš nesadzird to, ko es saku, un tur ir tik daudz iemeslu un tik daudz iespējamo nu, paslēpto tādu iekšējo bērna cīņu, ko mums ir jāmāk ieraudzīt, un nevienmēr mēs tam esam gatavi, bet mums jāgrib to ieraudzīt. Savukārt, ja mēs raugāmies nu, uz to pedagoģiju kā tādu plašāku lietu, tad var jau veikt pedagoģisko darbu arī nestāvot klases priekšā, ir skolotāji, kas var strādāt individuāli, un tur iespējams, ka tās nu, kvalitātes, kuras mēs sagaidām no tāda cilvēka, kas 30 bērnus, 30 pusaudžus mēģina tik galā, būtu nu, mazliet viņa citas, bet es varbūt tā no prakses pateikšu, ko mēs sagaidām no pedagoga. Nu, pedagogam pirmkārt mēs izvirzam diezgan augstas prasības, lai iestātos profesionālajās studiju programmās skolotājs. Mums ir divas tādas, viena ir 4-gadīgā bakalaura līmeņa studiju programmas skolotājs, un otra ir 1-gadīgā, un tad tur ir augstas prasības, profilējošā priekšmetā ir jābūt vismaz 7. Tas nozīmē, ka mums ir jau cilvēks, kuru mēs sagaidām, ka viņš kaut ko jau zina. Un tas iemesls ir arī pavisam tāds, nu, vienkāršs un saprotams, jo dati rāda, ka bērniem ir labāki rezultāti, ja viņu skolotāji ir zinoši un gudri. Un nu, tā nu lūk ir, un tas mīts sabiedrībā, ka jebkurš var kļūt par skolotāju, iespējams attiecas uz to daļu, kur viņš var kļūt jebkurš, bet savukārt studēt par skolotāju gluži nevar jebkurš. Tā kā nu, ir tās kvalitātes prasības, kādas mēs šobrīd izvirzam. Jā, man pašai, kā cilvēkam, kas skolas nu, tāda klases priekšā ir iegājis, nu, tiešām no vidusskolas soli taisnot ir labi, protams, arī pārzinot savu priekšmetu. Tas, ar ko es saskāros, ir tīri varbūt šis tas šoks, jo pēkšņi es no, vienkārši ir pilnīgi mainīta pozīcija, es no tāda cilvēka, kurš skatās uz skolu ar nedaudz pazemīgām acīm, es pēkšņi esmu tas, kam ir jādominē klasē. Kā varbūt jaunieši un jaunie pedagogi, es teikšu, ka jaunieši vēl tomēr 18 gadu vecumā, kā tas notiek, kad viņi iet skolā, varbūt ir kaut kādas sistēma, kā tikt galā ar šoku vai nu, to pirmo tādu, nu, godīgi sakot, sabīšanos? Es domāju, ka neko. Pieņemam, ka tā ir, jo faktiski tā ir, nu, tas visās dzīves situācijās mums tā ir, nu, tad, kad mēs ejam klasē, nu, mums tādas ir ilūzijas, es pieļauju, ka solitē bija viņas tādas pašas, es arī skolā strādājusi, nu, visi bērni mani klausīs, visi mani mīlēs, visi skatīsies man acīs un gaidīs, ko es pateikšu, un tuliņ ķersies pie darba, un tad viņi visi smuki uzvedīsies, un tie viņu vecāki noteikti arī klausīsies, ko es saku, un tad tu nonāc pie tās realitātes. Bet tas, ko jūs sakāt par to, ka iegāji un nesaprati nu, uzreiz, ko tad var darīt un kā tad, nu, kā tad es mainot pozīciju, es citreiz esmu domājusi un arī studentiem teikusi, ka tā patiesībā iespējams pat vēl ir vieglāka pozīcija, kļūstot par skolotāju, nekā tad, ja es esmu bijis tas, kas labi mācījies un labi uzvedies un tā visu klausījis, jo mēs tā kā ieraugām, nu, ka tu bērns, kas mums tur nepārāk jauki varbūt dažreiz uzvedās, ka viņš jau īstenībā neko tādu negrib. Mēs zinām, tie, kas ir bijuši tādi nepārāk jauki bērni skolotāju perspektīvā, mēs zinām, kā tas ir, nu, ko tu darīji, kāpēc tu laboji to dienas grāmatu. Es saprotu, tagad vairs nevar izlabot, jo nav papīra dienas grāmatas, bet kāpēc mēs tur parakstījāmies vecāku vietā, kāpēc mēs palabojām atzīmes, kāpēc mēs katreiz kādu stundu
nokavējām, nobastojām, teiksim tā. Nobastojām, tā ir. Lūk, un tad, ja mēs zinām, tad mēs to ar savu perspektīvu varam ieraudzīt. Un man šķiet, tā nemaz nav slikta arī perspektīva. To es tā kā vedu uz to, ka varbūt, ja kāds, ka tas nav atlases kritērijs, kā tad, kāds tad mēs esam tas cilvēks, kā ienācām, vai mēs bijām palaidnīgi, tā var teikt. Mm-hmm. Var tā. Vai mēs bijām baigie teicamnieki, tā kā faktiski, bet šoks ir, es nedomāju, ka no tā var baigi izvairīties. Man šķiet, ka tas nav izvairāms, tāpat kā, nezinu, tā kā tu gaidi bērnu, tu domā, ka viņš tā tev smuki gulēs, pamodīsies, tā noteiktos laikos pabarosim un noliksim atkal gulēt. Tad izrādās tas neguļ. Izrādās tā nav. Jā. Jā, savukārt es arī no savas pieredzes varu teikt, arī Ādažu vidusskolā ir pedagogs, kurš pats absolvēja 12. Klasi un nākošajā mācību gadā stāvēja priekšā kā pedagoga palīgs. Savukārt, jā, vēstures skolotāji, viņi vēl projām ir studenti. Mums bija daudz sarunu, daudz lūzumu punktu, un ko viņa uzsvēra tieši teica ārprāts. Es nekad kā skolēns, būdams skolas solā, nedomāju, ka skolotāja profesija, skolotājas darbs ir tik atbildīgs. Jo viņa paskatījās to no cita punkta, un tieši tā kā kolēģi teica, kāpēc? Kāpēc viņš neklausa, kāpēc viņš tā uzvedās, jo man jau ir tikai tās labākās, tie labākie mērķi un uzdevumi dot to pašu labāku, un kāpēc neņem pretī. Un tad viņa salīdzina to, ka skolēni nenovērtē, viņi nesaprot to, ka tas jau ir priekš viņiem, priekš viņu nākotnes, un tad viņai nāk apskaidrība. Un tad viņi saprot, jā, kā es tagad cienu tos stingros pedagogus, kur man likās, ka viņi nebija taisnīgi, un ir divi gadi tikai pagājuši. Es to novērtēju tagad pēc 20 gadu veikšanas, jā, absolvēšanas, un tad tu saproti un novērtē. Un tas ir ļoti labi, ka jaunajam pedagogam tik īsā laikā esot skolā, nāk šī apskaidrība, un viņa dot arī to saviem skolēniem. Un tas arī ir ļoti būtiski, ka kāds no mās, un arī skolēni viņus uztver savādāk. Nevis, ka atnāk skolotājs ar pieredzi 20, 30, pa 40 gadu pieredzi, un tad, bet tad, kad atnāk jauna meitene priekšā, kura tikko ir izkāpusi no 12. Klases sliekšņa, un viņa to savādāk, mūsdienīgāk varbūt varētu teikt, saprotamākā valodā, nezinu, grūti pateikt, bet viņa uztver savādāk. Man pašai ir pieredze, tīri strādājot ar jauniešiem. Man ir ļoti svarīgi vispār savā darbā nodrošināt atgriezenisko saiti. Tas ir ne tikai tāpēc, ka tas smuki izskatās dokumentācijā, bet man arī personīgi, man interesē, kā jums ir ar mani. Saprotam, nesaprotam, pie kā mēs strādājam vairāk. Jo tomēr, neskatoties uz to, ka tā programma mums ir uzrakstīta, vadlīnijas ir skaidrs, kaut kāda minimāla elastība, jo tomēr mums ir, kur tēmu mēs varam paņemt padziļinātāk, ja kaut kas tur ir mazāk skaidrs, un kuram mums ir tā kā kļuva skaidru un tā kā apguvām, un tā kā mēs varam iet tālāk. Bet tā lieta, ar kuru es esmu saskārusies uz atbildēm, ar jautājumu, kā jums ir ar mani, kā jūs jūtaties, tad ir tāda sajūta, ka jūs esat tāds ļoti tā kā atbildīgs, pieaugušais, bet ar kur var arī parunāties. Un tad es sapratu, ka īstenībā tā mana pieredze ir tāda, ka mani mīļākie pedagogi bija tie, kur man uzdeva citreiz jautājumu, kā tu jūties, kā tev iet. Kas varēja arī pateikt, ka man kaut kas nepatīk. Tā brīvi, jo tomēr arī ar tam audzēknim ir būtiski dalīties arī ar tām savām varbūt grūtajām dienām vai ar grūtajām lietām. Un jā, tas toreiz bija arī ļoti patīkami man kā audzēknim, un līdz ar to es laikam neviļus esmu to integrējusi savā mācību procesā, kad es mācu audzēkņus. Un tā laikam pati svarīgākā lieta ir tā, ka es ļoti labi atceros sevi. Tā kā tas atkā bija nesen, es atceros, kā bija tad, kad es sadumpojos, kā bija tad, kad es negribēju pildīt to mājasdarbu, kā bija tad, kad es neredzēju jēgu konkrētam mājasdarbam. Un man liekas, ka tas ļoti daudz dod mums kā jaunajiem pedagogiem tādu pilnvērtības sajūtu tam, ko mēs darām, ka ir arī tāda produktivitāte zem tā. Bet tāpat laikā ir arī varbūt savi mīnusi, jo tomēr tu tausties ieejot skolā tā pilnīgi no jauna. Un es esmu dzirdējusi, ka ir tāds teiciens, pirmos 5 gadus sačakarē un tad sāc strādāt. Kā jūs jūtaties par šo?
Mums sečakarē vai tiem bērniem? Bērniem. Tas ir nu, ar tādu domu, ka tos pirmos gadus tu pats sevi nedaudz. Nu, tu tausties, tu meklē savu to kā pedagogu rokrakstu. Uj, ziniet, nu, jā un nē. Jā, tāpēc, ka patiešām tas ir tāds... Nu, tas ir tāds darbs ar sevi, bet tāpat laikā es jau neesmu viens. Nu, tur ir pretī bērni. Un man ir jāvēro un jāskatās, kā tad viņiem iet un ko es varu darīt. Un vai tas, ko es daru, vai tas viņam palīdz kaut kādā veidā. Un tā kā ir, jā, nu ir mazliet viņa tāda, nu, ka mēs faktiski ejam uz eksperimentu ar bērniem. Nu, tas tā ir. Nu, tā ir tā profesija. Un tā tas notiek, un tāpēc vēl jo vairāk, nu, es pārstāvu to cilvēku grupu, kas uzskata, ka pedagoģija var ienākt pa jebkādiem ceļiem, bet ir knifi, kuri mums tad ir jāmācās, un man šķiet, ka būtu ļoti, nu, tā kā jēdzīgi arī tad, ka mēs nonākam skolā pēc vidusskolas, kā ir piemērs, un mēs esam tagad klases priekšā, ka mēs nevis vienkārši viņu tur atstājam, nu, tad viņš tur izpeldēs, vai viņš aizies, vai kādam bērnam tagad paliks slikti. Nu, es ceru, ka es pārspīlēju, ka nevienam slikti nepaliek, bet kopumā, nu, kad būtu mums kaut kādi atbalsta mehānismi, tātad, ja mēs ņemam to jauno, tad mēs sakam, ka viņš var strādāt 3 dienas, un tad ir kaut kādas atbalsta grupas, mentora grupas, iespējams, tā ir augstskola, iespējams, tie ir citi jaunie pedagogi, un tad mēs runājamies, un tas mums šobrīd... Nu, nav tā krīze, ir tik milzīga, ka mēs faktiski tos jaunos pārnodarbinam. Un savukārt tas jaunais cilvēks, viņam ir entuziasms, viņam ir vēlme strādāt, jo tie bērni jau viņu visi mīlēs. Viņam ir vēlme nopelnīt, galu galā tur nemaksāt tik daudz, lai mēs varētu teikt, nu, ka pietiks jau pusslodzi, nu, tu gribi to naudiņu nopelnīt, un tas arī ir saprotams, cilvēkiem nauda ir vajadzīga, jebkam viņa ir vajadzīga. Un tad beigās viņš, nu, faktiski, nu, tad skatāmies, vai skolā mums ir kāds cilvēks atbalsta persona, ar kuru es varu parunāt tās krīzes, pārunāt, saprast, ko es varu darīt, vai tas atbalsta cilvēks man palīdzēs tur izpeldēt, vai skola ir tādā jau krīzē ar cilvēku resursu, ka viņiem jau var nav laika. Nu, tagad paskatāmies, nu, cik mums ir ādaši skolā, jums ar troši vien ir jau pāris lodzes visiem, kurš var skriet tagad glābt. Nu, līdz ar to mums patiesībā ir jādomā tādī daudz risinājumu, ko mēs varam palīdzēt tam jaunajam cilvēkam, jo kaut arī mēs mācām 4 gadus, un tad cilvēki iegūst 2 kvalifikācijas, viņi kļūst par 2 mācību priekšmetu skolotājiem, un es joprojām domāju, ka tas viss ir ļoti labi un pareizi, bet es noteikti nenoliekšu, ka viņš nevar ienākt savādāk, jo es arī skolā neesmu nākusi tradicionālajā ceļā, es skolā nonācu arī bez pedagoģiskās izglītības sākotnēji, man bija savādāk, man bērni sāk iet skolā, un tad man likās, ka nu, kā nu es viņus tādus nabadziņus kaut kur tagad palaidīšu, ka jāiet bez maz vai ka līdz, un tas bija izdevīgi, nu tā vairāku iemeslu pēc tā skolā nonākt, un tā vide ir ievilkusi, ka es šobrīd noteikti esmu nu, tāds 100%, 1000% pedagogs, kas uzskata, ka pedagoģiskais darbs ir tāds nu, liela lieta. Jā, un es arī varētu pilnībā piekrist, mums ādažu vidusskolā ir izveidojies ļoti labs atbalsta mehānisms jaunajiem pedagogiem. Mums ir ne tikai mentors, kurš palīdz risināt dažādas krīzes situācijas vai iet vērot nodarbības, modelēt nodarbību struktūru, pārunāt, bet mums ir arī atbalsta grupas, kur pēcpusdienā jaunie pedagogi, un starp citu ne tikai jaunie pedagogi, bet pedagogi, kuriem ir pieredze vairāk kā 5 gadi, arī labprāt apmeklē šīs atbalsta grupas, jo viņiem vajag runāt. Viņiem vajag izrunāt, un tad, kad viņi jūt, ka viņš nav viens pats ar savu problēmu, ar savu sāpi, bet ka ir doma biedru, kuriem arī ir tieši tādas problēmas un varbūt vēl trakākas problēmas, tad ir vieglāk to visu tā kā pārdzīvot, vieglāk kopā atrisināt, un būtiski ir tas, lai pedagogs nejūtas viens. Mēs esam izveidot, mums ir daudz jauno pedagogu, cieši šajā mācību gadā, ne tikai studentu, bet arī mācību spēka, iespējamās misijas un kas viņiem nodara.
Viņam ir pirmās palīdzības mapīte. Mēs viņu saucam par pirmās palīdzības mapīti, kur ir kontakti, kur tu vari zvanīt jebkuram, kurai kontaktpersonai un lūgt palīdzību, meklēt pēc palīdzības. Un galvenais ir iedrošināt. Jo, starp citu, jaunajiem pedagogiem, viņi ir ambiciozi, viņi tiks galā. Un tad bieži vien tā ambīcija, tā augstā latiņa, viņus arī ļoti zemo nosēdina. Un iedrošināt viņus tam, ka nav muļķīgu jautājumu, nav neatrisināmu problēmu situāciju, bet tikai nāc un runā un neesi viens pats. Šis izklausās pēc, nu, manuprāt, vismaz manām ausīm tas jau tāds ideāls, jo ir prieks, ka to var nodrošināt, piemēram, tik liela skola kā Ādažu vidusskola. Tomēr, nu, es tā padomāju, nu, par citām kaut mazākām, vispār jau mentora esība, manuprāt, ir kaut kas jau, nu, diezgan, es to sauktu pat par privilēģiju. Mm-hmm. Jo, godīgi, man tieši vakar sarunā ar manu darbu kolēģi, kur ir ienākusi skolā, nu, divus gadus, šī arī, šis ir viņas otrais gads, un tad, nu, mēs citreiz aprunājamies, kā nu iet, kā nu, kādas sajūtas, un mums, nu, mums tāds jautājums pacēlās, vai šie te pedagogi ir tādu bagātāku pieredzi, vai tas ir soģis vai mentors, ir tīpaši tādā ikdienā, jo tomēr ir diezgan skaisti domāt, ka mēs kā pedagogi vēlamies palīdzēt visiem jaunākajiem pedagogiem. Un tas būtu brīnišķīgi, bet tomēr ir rodas situācijas, nu, konkrēti šī ir īsta situācija, tā nav izdomāta vai pieņemta, rodas situācijas, ka tomēr arī pedagogu starpā, nu, mēdz parādīties, nu, tāda nevienlīdzība un ka, protams, un ka mēs uz kādu pienācējus arī skatāmies uz augšu, nu, augšas, un tad... Un tad līdz ar to, nu, arī varbūt tas tāds nedaudz smīns par kādu jauno, tas varētu būt viens no tiem faktoriem, kāpēc, nu, tomēr kāds jaunais varētu arī nedaudz nobīties un varbūt neiet. Vai arī citreiz, ja tās situācijas eskalēs un laicīgi netiek risināts, tad tas varbūt arī kā iemesls tam, ka, nu, mēs iesākam, bet tomēr arī pabeidzam ar to pavisam īso laika periodu. Es piekritīšu, man liekas, ka tas ir tāds... skolas kultūras jautājums, jo ir daudz brīnišķīgi vecie, ja mēs vispār tā drīkstam teikt, nu, pieredzējušie pedagogi, kuri spēja atbalstīt, kuri spēja saprast, kam iet cauri, kad tu sāc, jo, nu, nu sākam, nu, tā nav, ka tiešām viss skaisti uzreiz notiek, bet tepat laikā ir pedagogi, kur atkal tā, nu, skolas, Kur tā kultūra ir tāda, ka mēs nepieņemam, ka var būt savādāk, kur mēs neatbalstam, kur mēs skatāmies, nu, kur, nu, tu te jaunais, nu, tu te nāca savām idejām, nestrādā, mīļie, tas nestrādā. Un tā kā gaida, ka tad, nu, būs, nu, tas viss, nu, jo redz, kā nestrādā. Tā kā man prieks par tām skolām, kur es redzu, un to patiesībā, nu, var redzēt, kur tie jaunie ir un kur viņi turās. Un ir, kur ir skolas, kur jaunie pedagogi iet un mainās un mainās un mainās. Un tātad kaut ko mums ir jādomā, ko mēs varam darīt un atbalstīt un palīdzēt viņiem. Tātad iespējams, ja nav skolā šī atbalsta iespējama, tad varbūt pašvaldība var kaut ko darīt. Bet es no sirds ticu, ka šādas te sarunas, nu, bez tāda pamācošā toņa, nu, ka es esmu gudrāks un redz, kā es izdzīvoju, gan jau tu arī izdzīvosi, bet ar kaut kādu konkrētību, nu, kā kaut kādiem knifiņiem, jo arī pedagoģija ir jau tie knifiņi. Un... Protams, man liekas, ka tā ir tāda lieta. Godīgi sakot par knifiņu tādu esības, uzzināju tikai pat ejot hospitāt stundas, ejot skatoties, kā tad vada citi mani darba kolēģi, lai gan... Tā bija arī man, tas bija milzīgs izaicinājums sākumā, ka man ir jāiet skatīties kāda cita kolēģa stundas, un mums arī bija diezgan liela no šīta paudža atšķirība, godīgi sakot. Un es atceros to, ka šī skolotāja, nu, tiešām bija tā, kāda es biju iedomājusies, kāds ir skolotājs. Kostīms, kurpītes, smuka frizūra, un, nu, mēs arī runājam tā ļoti, nu, precīzi. Kārtīgi un arī norādām uz lietām. Un tomēr es laikam baidījos no tās sabiedrības attieksmes un uzliktās sociālās lomas kā pedagogam. Varbūt te arī izkristalizējas jautājums, kā ir, vai es varu pārstāt būt pedagogs pēc savu darba laika. Tas, manuprāt, arī ir labs jautājums.
Es izēju ārā no skolas, atrodos pārtikas veikalā, man pretī nāk audzēknes un viņa vecāks. Jā, tieši tā. Un vienmēr ir uzvar skolotāji. Jā, jā, jā. Viņi nekad neteiks labdien. Viņi saka labdien skolotāju, nezinu, slēpotu uz kalna vai tu esi aizbraucis uz laukiem, tur vienādi kāds uzrodās labdien skolotāju. Bet zināt, kas ir, kamēr strādāju skolā, nu, jā, man ir šī skolas darba pieredze, es esmu vairāk nekā 10 gadus skolā strādājusi, un tad citreiz bija jauki, ka viņi tā sveicina, un tad citreiz atkal likās, nu, taču es te gribēju tā kā atpūsties un nedomāt, ka es kādu satikšu, bet šobrīd godīgi jāatzīst, ka ir patīkami, ka tu kaut kur aizej un tev saka labdien skolotāji, bērni no skolas laika, tātad viņi drīkstētu mani neatcerēties, jo es ar nevienmēr visu spēju atcerēties, viņi drīkstētu man mierīgi paiet garām un droši vien kāds to arī dara un nesaka labdien skolotāji, bet man šķiet, ka tā ir tāda forša, nu forša lieta, ka viņi to saka labdien skolotāji, tātad viņi negrib no mums noslēpties. Jā, jo viņi varētu mierīgais kaut kādiem veikalu plauktiem tur paslēpties. Un tādā aspektā es teiktu, ka skolotājs ir visu laiku arī izejot no skolas. Viņš ir arī tajā veikalā, tajā teātrī, viņš ir skolotājs, viņš drīkst. Būt cilvēks. Būt cilvēks, jā. Viņš drīkst būt cilvēks, viņam drīkst tajā veikala groziņā droši vien būt alus vīns un kaut kas, ko bērniem šķiet, ka to skolotāji nedarīja čipsus. Skolotāji nedo čipsus, jā. Vēl visu kādas lietas, bet kopumā no tāda bērnu uztveres viedokļa mēs nepārstājam, no mūsu domāšanas viedokļa. Es domāju, ka mēs arī neizslēdzam. Mēs neatslēdzamies, bet savukārt no tāda nu, kā cilvēka pastāvēšanas viedokļa skaidrs, ka mēs drīkstam neatbildēt uz zvaniem, nu, tad jau, kad mums ir mūsu ģimenes dzīve, droši vien arī ir kaut kāds filtriņš, kad mēs saprotam, ka varbūt tomēr jāatbild, varbūt ir kaut kas noticis, kāpēc skolotājiem pajautāt. Tā kā tā novilkt svītru, ka es izeju un pasaku, es vairs neesmu skolotājs, man gribētos teikt, ka nē, ka šī ir tā profesija, kur nē. Pilnīgi piekrīt. Un man kā skolas direktorei vēl jo vairāk ādažos, jo pat ejot pakaļ bērnam uz bērnu dārzu, laukumiņos, labdien direktori, es esmu tur pirmās klases skolnieku mamma, un tas un tas, un tas un tas, aizejot vingrot, arī ir mammas. Varbūt Rīgā ir savādāk, tad, kad ir tā plašāka teritorija, un tās skolas un vecāki ir dažādos rajonos, bet Rīgā, nu tā ir. Starp citu, ir arī kolēģi, kuri pasako sociālajiem tīkliem, ko kāds kolēģis, kāda bilde ir ielicis, vai tur ir kokteļa glāze rokās, vai nav. Nu, es arī teiktu, nu, lai cik mēs ļoti gribētu no prātu saprast, bet vienmēr ir jāatcerās to, ka tu esi skolotājs, tu esi skolas darbinieks un tevi atpazīst, un tev, nu, tev tas ir jāpatur prātā, jā. Savā ziņā vienmēr ir jāiet tomēr ar domu, nu, ka es kādu satikšu, man tā mēdz gadīties, ir bijis arī pulkstens, ir kaut kāda pusnakts un Rīgas svētki, man pienāk ģimene klāt, un tad es tā domāju, cik ir pulkstens, bet tāpat cilvēki vienkārši gribēja apsveicināties, ne viņi ko vairāk gribēja runāt, bet nu, tomēr arī tā ideja, ka vienmēr pakausī jāpatur tas, ka neskatoties uz to, ka mans darba laiks ir beidzies vai es esmu atvaļinājumā, tā loma tomēr ir un paliek, un manuprāt, arī tas uzaudzē kaut kādu, nu, arī tur tāpat vienkārši nevar, jo man ir arī bijušas reizes, tomēr izējot ārā no darba, ka es domāju, nē, viss tagad, viss, ko es gribu, ir kaut kāds elementārs seriāls, kas varbūt noteikti nav klasiskais skolotāju seriāls vai, nu, tiešām padarīt cilvēka lietas. Un ja tad tev vēl kāds ir priekšā pēc tam kaut kur satiec, nu, tad redziet, tur atkal atkārs, nu, sākas tas, veids, kā es pats strādāju ar sevi, kā es sevi sagatavoju un kā es komunicēju, manuprāt. Un tas jau nav arī tikai pedagoģija, tas jau ir visās nozarēs. Vienīgi tam pedagogam iespējams nāks ar to satikties tādās negaidītās situācijās. To cilvēku apjoms lielāks jau, zin kā, ka tu esi zobāšs, tu tur kaut ko ar vienu cilvēku to zobiņu spalabo vai vēl kaut ko. Bet zin ko, es domāju vēl par to, ka tas skolotājs vienkārši ieminējies par to skolotāju nu, tā kostīmiņā un kā izskatās. Man liekas, ka mēs arī, nu, kaut kādā mērā, nu, kā sabiedrība grēkojam,
es nezinu, vai to var īsti par grēkošanu saukt, bet man pašai personīgi vienmēr šķiet, kāpēc mēs tā darām. Nu, piemēram, es teikšu, kā piemēru, ir nu, žurnāli, kas tā kā septembrī, augustā viņi tagad gatavojas skolas tēmai, un tad viņi liek tērpus, kā tad tam skolotājiem vajadzētu izskatīties. Un tu skaties uz tiem tērpiem un domā, nu nē, nu es negribu šitā izskatīties, es drīkstu izskatīties savādāk, man drīkst būt, nezinu, man nav, bet nu, drīkst būt tetovējums, man drīkst būt kaut kādi zili, zaļi, mati, un tas arī var būt skolotājs, jo man jau īstenībā, mans instruments ir mana galva, nu, mana galva, mana sirds, mana sirdsapziņa, emocijas, un man šķiet, ka mēs drīkstētu arī, nu, kaut kā pavērt vaļā un parādīt tos dažādos skolotājus, un parādīt, kādi viņi ir, nu, tik ļoti dažādi, un tik ļoti atšķirīgi, un iziet no šiem te rāmīšiem, jo bērni patiesībā mīl viņus tik dažādus. Arī tos skolotājus, kas kostīmiņā, un mums citreiz stereotipiski liekas, ka, nu, kundzīte gados, droši vien vienkārši visiem vēl, tāpēc visi tā smuka uzvedās. Beigās izrādās, ka nē, nu es pati tādos stereotipos esmu kādreiz iekļuvusi, kad aizbraucu uz skolu hospitēt stundas un ieraugu kundzīti un domāju, nu labi. Un kundzīti mani pārspēja tādā ziņā, ka viņi man pārsteidz ar visu, ko viņi tur dara un kas tur notiek. Varbūt varētu būt kaut kāds podcasts par dīvainajiem skolotājiem, piemēram, dažādajiem. Par to noteikti var padomāt, par pedagogu dažādību, jo tomēr tas ir tas stāsts par tiem stereotipiem tomēr, vai ne? Mēs esam iedomājušies, kas ir šis skolotājs. Mums katru, lai gan, manuprāt, arī padomājot, mēs taču paši atceramies savus pedagogus. Nu, tomēr ir kaut kāda ideja, kas tad mūs mācīja. Nu, nebija jau tā, ka visi tomēr bija kostīmā un arī pirms kaut vai cik gadiem mācījāmies, tā pat bija dažādi. Un tā jau arī ir mīlējām gan tos, kuri... Gan tos, kur varbūt piegāja tā konservatīvāk lietām, gan arī tie, kur tā ļoti radoši ne tikai izskatījās, bet arī strādāja. Jā. Jā, un vēl ir ļoti būtiski izkāpt ārā no savām kurpēm. Arī pēc pieredzes mums šonedēļ ir tematiskā modas nedēļa Ādažu vidus skolā. Un pirmdien mums bija pidžamu diena, un skolas direktora bija pidžamā un halātā. Un tas īstenībā... Direktori, tu tik forši izskaties no bērniem. Šodien bija sporta krekla diena, neatbrauc sporta kreklā pārģērbos, bet arī viņi uzreiz to tā uztver savādāk. Viņi savādāk uztver, un tas arī ļoti satuvina šīs te attiecības. Bet redzu, arī redzu kolēģi starpā. Ir, kas tomēr ieturās rāmī, un ir foršie kolēģi. Es teiktu un nebaidos teikt foršie kolēģi, kuri atnāk atskreklos, pidžamās, šķībās, Un tur jau arī parādās šīs te ikdienas darbs, arī šīs te vai nu ir tur problēmas situācijas vai nav, vai kā viņas tiek atrisināts, nu uzreiz tas tāds pašplūsmājas. Es sasmaidījos par izējumās pidžamas jānopērk, lai smuki var iet pa to skolu. Vai ne? Bet tā ir, nu arī man kā pedagogam, tā ir laba sajūta. Nu, tomēr tā diena taču tev pašam, man liekas, uzlabojās kaut kā, ja, nu, ja tu iesaisties tajās skolas aktivitātēs, tomēr. Jā, mums ir bijis tādās arī Halloween nu, tādās tematikās arī ar pārģērbšanos. Varbūt neakcentēt pašu svētkus, bet ar ideju, ka nākam kā tēli, un tad skolotāja Fiona, ticēt, man ir diezgan labs hīts pēc tam. un arī bildes, kuras mūžam paturēt atmiņā. Tas, ko es vēl vēlējos jautāt, ir, kā jūs kopumā vērtējat vispār valstī noteikto kārtību? Kā kļūt par skolotāju, vai jūsprāt, nu, ir nepieciešams kaut kādas izmaiņas tajā procesā, kāds mums šobrīd ir? Jo, kā jau mēs minējām, ceļi ir ļoti dažādi. Jā, es teiktu, ka ir lietas, kas mums vēl ir darāmas un pilnveidojamas arī šajā te procesā, kā kļūt par skolotāju, ir iespējamais, nu tā kā, viņu sauc par īso ceļu, bet tā jau gluži nav, jo tam cilvēkam ir nu, kaut kādu iepriekšēju pieredzi, vienalga jāiegūst, viņš nevar galīgi bez kaut kādas pieredzes iekļūt skolā, bet...
Nu, piemēram, šobrīd par skolotāju, nu, ko mēs zinām, var kļūt 4-gadīgā programmā, 1-gadīgā, ja tev ir jau augstākā izglītība, tu vari ieiet skolā vispār bez pedagoģiskās izglītības un tad uzsākt mācīties, vai nu pabeidzot kādus kursus vai dodoties kaut kur mācīties studiju programmā. Tu vari paralēli darbam skolā, tā kā... Nu, mentoru vadībā strādāt un tad apgūt šīs te pedagoģiskās kompetences. Nu, un ir tāpat laikā arī vēl cilvēki, kuri ir skolā un kuriem pagaidām vēl nav tā pedagoģiskā. Bet man patiesi gribētos, kad ja viņš atnāk nu, nezinātājus par pedagoģiju, tad ir kaut kas visā valstī vienota kārtība. Nevis no skolas uz skolu ir skola, kurai varbūt ir vairāk resursu, cilvēku resursu, apzinīgāka vadība, kura nodrošina to atbalstu, un ja nē, tad tomēr vajadzētu, jo tā jauno, tieši jauno pedagogu mainība ir nu, liela. Un tie dati liecina, ka viņi pazūd apmēram pēc 5 gadiem, tad kaut kas mums tur ir jādara. Tas ir viens, ko es domāju, tad vēl es domāju par tādiem, nu, ņemsim mūzikas pedagogiem, manuprāt, tur būtu vēl iespēja paplašināt iespējas kļūšanai par mūzikas pedagogu, un droši vien, ka mēs varētu arī vēl kaut kādus vēl paskatīties, mums ir kur augt, un mums vēl ir ko darīt, bet kopumā man šķiet, ka nevajadzētu atkal sākt visu tā kā nobrucināt un sākt pa jaunam, jo tur mēs tērējam laiku un enerģiju, tad, kad mēs sākam pa jaunu, drīzāk kaut ko paskatīties, ko mēs vēl varam likt klāt. Jo skolu pieredze, es domāju, būtu vērtīga saprast, kā viņi redz, ko vēl mēs varētu darīt. Jo augstskolai, protams, ir augstskolas intereses, mūsu interese ir studējošie, labi studējošie. Tātad nu, mums interesē, lai viņi ir nu, tā kā pie mums, un tad mēs nodrošinām procesu, mums ir jāsaprot, ko mēs tur varam darīt, vai viss, ko mēs mācam, viņam palīdz šobrīd studiju, nu, tā kā aizejot skolā, vai mums kaut kas ir jāmaina, nu, tā kā mums tas analītika ir visu laiku, bet mēs neaptveram tos, kas nonāk skolā, bez šīs te pedagoģiskās. Man šķiet, tur vēl mēs varētu veidot kaut kādu sasaisti un domāt, ko darīt. Papildinot, jā, pilnīgi piekrītu noteikti, ja runājam par studiju programmām, bet noteikti nopietnāko uzmanību vajadzētu pievērst klasvadībai. Noteikti. Vēl viens aspekts, ar ko saskarās jaunie pedagogi un studējošie, viņiem ir diezgan mazas nepietiekamas zināšanas iekļaujošā izglītībā. Jā, teoriju mēs zinām, bet kā reāli, jo tik daudz ir to dažādo bērnu ar dažādām īpatnībām. Un ne tikai mācīšanās grūtība, bet arī klupšanas akmens ir darbs ar talentīgajiem bērniem, kas bieži vien mums paliek tā kā otrajā plānā, diemžēl. Un vēl viena lieta, kas vispār būtu ideālā, bet es noteikti, kā jau es teicu, nebūšu populāra, jo nu, vienkārši tāda situācija valstī ir visideālākais, ir, ja students vai tikko uzsācis pedagogs, viņš kļūst par pedagogu palīgu. Un to pirmo gadu vai otro gadu, kā es saku, ja tu esi pedagogu palīgs, tu iziet cauri visiem aspektiem. Tu esi blakus individuālajā darbā, tu esi kopā ar pedagogu. Tev pat ir pienācies aizvietot stundas, tev ir pienācies būt vidē ārpus skolas, ja, vai pavadi pastaigas laikā, vai pavadi ekskursijas laikā, kur tu redzi visu. Un tad bieži vien tu saproti, man tas der vai man tas neder. Un vēl ideāli, protams, papildus šīm studijām un visam iepriekš manis minētajam, skolām ir jārot vai nu uz valsts budžeta meditācijas rēķinu vai pašvaldības mēs aicinām palīgā, ir jābūt tiem mentoriem vai nu atbalsta grupām vai nu mācību jomu sadarbības grupām vai nu, es nezinu, metodiķim, kā mēs to definējam katrā skolā, bet viņam noteikti nav jābūt vienam. Lai viņš nākot, kā es kā darba devējs, tu atnāc pie manas darba interviju un es tev uzreiz varu pateikt. Jā, tu man deri un es tev piedāvāju to un to un to.
Tā izklausās pēc brīnišķīgas nākotnes vīzijas. Bet mums uz to ir jāiet. Tieši tā, jo nu, tīri runājot par to, kā ir tad, kad tu jūties viens. Nu, manuprāt, es viena jūtos stabili 3 gadus. Nu, stabili. Jo es arī nevarēju saprast, vai es tā drīkstu iet pie tiem pārējiem kolēģiem, un neviņi tā arī vajag izrādīt citreiz interesi par mani un tā. Tomēr, nu, tā ir tāda skaista vīzija, uz kuru mēs varētu doties, un tas gads, manuprāt, arī, ja man būtu šis gads apskatīties, aptaustīt vispār situāciju, vai es tur jūtos labi, vai es vispār sevi saredzu tur nākotnē, tā būtu tāda brīnišķīga lieta, bet tā ir tā skaistā nākotnes, par kur mēs varētu apcerēt pagaidām. Kā es domāju, ka tie skolu direktori jau patiesībā redz un saprot, kā būtu pareizāk un labāk arī, arī ja tas ir studējošais, kurš ienāk skolā praksē, ka nelaist uzreiz pie tādiem nu, lielajiem darbiem, bet tā problēma, jo tas, ir, nu, tas direktors ir izmiss. Viņš ir laimīgs, ka kāds ienāk un kāds ir gatavs tagad darīt, un tad nu, tagad mēs skatāmies, ko tur izdarīt, jo faktiski mēs no savas puses, un mēs to arī esam skaidri pauduši, ka mēs gribētu, ka viņi nesāk pirmajā gadā strādāt, un tas nav pamatojums tāpēc, ka mums kauš, ka viņi naudiņu nopelnīs, patiesībā tas pamatojums ir, ka mēs gribam, lai viņi mainās, lai nebūtu tā, ka viņi atražo, kaut ko, kas ir piedzīvots. Un tad, kad nu, tas ir cilvēciski, tas ir pēc mūsu būtības, ja es esmu piedzīvojis kaut ko klasē, kas man varbūt arī nepatika, bet tad, kad cilvēks ir stresā, viņš rīkojās pēc tiem iemācītajiem algoritmiem. Viņam nepatika, ka skolotāji uz visiem bļauj, bet viņš nebaks no stresa, nesaprot, ko tagad darīt, nu, ka viss apļaus, jo tad jau visiem paliek baili, nu, tagad izdarīs. Viņam pašam nepatīk tas noteikti. Es domāju, ka tādam saprātīgam cilvēkam nepatīk, bet viņš nezin, un tāpēc mēs gribētu nonākt pie tā skaistā, ko mēs, man liekas, esam viena, uz vienas pārliecības, ka viņam neļaut sākumā strādāt nu, tā skolotāja amatā, pilnvērtīgā skolotāja amatā, lai viņš ieiet, lai viņš izbauda un lai viņš paskatās, jo mēs esam patiesi pārveidojuši studiju procesu. Mēs cenšamies nu, dot kaut kādas tās inovatīvās lietas, bet ja viņam nav spēka, nav laika, viņš ir skolā tur pilnu slodzi, tad viņš naktīs vakaros pilda kaut kādus darbus, nu tad viņš kā izpilda darbus? Nu, droši vien kaut ko viņš parunājas ar mākslīgo intelektu mūsdienu students, un tad mūsdienu docētājs, kurš arī ir pamazām apguvis mākslīgo intelektu, skatās, nu tā es tagad laboju mākslīgo intelekta darbu, tad viņi vēl tērē enerģiju, tad diskusijās, kas tas tad īsti bija, ko tad tu laboji. Faktiski visi ir pārguruši, bet tā ieguvuma īsti, nevar teikt, ka nav ieguvuma, ir ieguvuma. Skolā ir skolotājs, kas stāv klases priekšā, vai viņš tur ir ideāls, noteikti, ka vēl nē, bet viņš ir, jo skolās patiešām ir izmisums. Tā ir. Jo man viņu vajag, ne, viņam, ne jau viņam vajag darbu. Man ir bijis kurios gadījums manā pieredzē, kad man piezvanā pēc sludinājuma sākuma izglītības skolotā, es viņu neredzot, es viņu pierunāju, nāc lūdzu. Un es jau atveru visas kārtis, kas būs, bet es viņu reāli dzīvē pat neesmu redzējis, kā viņi izskatās. Nu, cik telefona saruna. Jau tik tā autais izmits, jo ir augusta vidus, un septembrī pirmajai klasē jāstāv priekšā skolotājiem. Skolotājiem, un viņa nav. Un atbildīgs ir direktors. Un atbildīgs tieši tā. Atbildīgs ir direktors. Tātad, nu, neskatoties uz to, ka skolotājiem ir ļoti dinamiska, izaicinoša un vispār tāda sarežģīta ikdiena, tomēr, nu, direktors ir tas, kas tur to mājas labklājību, veselīgo vidi kā tādu. Un es domāju, ka uz šo mēs varētu arī pirmo podcastu epizodu arī noslēgt, jo mēs otrajā apskatīsim tematu direktora faktors. Raidierakstu var klausīties lielākajās podcastu platformās un paldies par sarunu Ādažu vidusskolas direktorai Solvitai Vasiļevskai. Paldies. Un Latvijas Universitātes izglītības zinātņu un psiholoģijas fakultātes dekāna pienākumu izpildītājai profesorei Lindai Danielai. Paldies.